Augstākā tiesa noraidījusi 13. Saeimā neievēlētā Zaļo un Zemnieku savienības pārstāvja Jāņa Klauža sūdzību, ar kuru politiķis apstrīdēja Saeimas vēlēšanu rezultātus. Klauža uzskata, ka balsu skaitīšanā varētu būt notikusi iejaukšanās, jo vēlēšanu naktī viņam samazinājies plusu un svītrojumu skaits. Centrālā vēlēšana komisija Klauža novēroto skaidro ar balsu skaitīšanas tehniskajām niansēm. Tiesas lēmums Klauža sūdzību noraidīt nav pārsūdzams. Lai es sagatavotu vēl noslēgumu dokumentu.